Šodien mums bieži pietrūkst laika sev. Rīgas centrā blakus viesturdārzam var rast patvērumu no steigas un kņadas, pabūt klusumā un ļaut, lai par tevi parūpējas kāds cits. Masāžas mākslas telpā ir lieliska iespēja izbaudīt pieskārienu mākslu – masāžu. Tas ir viens no veidiem, kā stiprināt veselību, vairot skaistumu, atbrīvoties no stresa, piepildīt ķermeni, prātu un dvēseli ar enerģiju. Tev tikai jāatlicina laiks sev un jāļaujas mūsu pieredzējušo meistaru siltajām un prasmīgajām rokām. Mēs piedāvājam dažādu veidu masāžas un spā procedūras gan veselībai, gan skaistumam, gan pozitīvu emociju gūšanai. Jebkura masāža, masāžas mākslas telpā ir kā svētki ikvienam mūsu apmeklētājam. Mēs vienmēr redam tādu atmosfēru, lai šeit viņš justos silti un mīļi sagaidīts, lai justos tā, kad par viņu ir kāds sirsnīgi un mīļi parūpējies. Maigs telpu iekārtojums, saunas siltums, klusināta mūzika un malkas šķilus prakšķi krāsniņā ļaus izbaudīt dažādus masāžas un spā rituālus. Tiem, kas vēlas dāvāt pārsteigumu saviem mīļajiem, piedāvājam masāžu pāriem. Kopā būšanas mirkļu nekad nevar būt par daudz. Vairot pozitīvas emocijas un radīt svētku noskaņojumu palīdzēs masāžas mākslas telpas interjera neatņemama sastāvdaļa – Latvijā ražotas sveces, kuras šeit var iegādāties. Aicinām ciemos!